Tad tas vidējais puisis, mēs divi vecāki brāļi, Agris un Artis, mamma un tētis. Bet mēs nekad nefotografējāmies pretī mājai, parasti kaut kur citur, tāpēc ka māja izskatījās šādi. Un līdz ar to visu trūkumu es saslimu, un vienā dienā mammai pateicu, ka es vairs neko nēdīšu. Tas bija tieši pirms pirmās klasītes, kad man vajadzēja sākt mācīties pirmajā klasītē, 7 gadu vecumā. Un, jo tiklīdz es kaut ko iedu, man ļoti, ļoti sāpēja vēders. Tad mani veda uz taisīto kobru, es nezinu, kā viņi pareizi saucās, aizmirsu, kad jārīdas. Man pateica, ka man ir aizpiņa dziedze ar iekaisums, un uz 2 gadiem vajag mani vest uz sanatoriju. Un tad arī no tās pašas Gārsenes mani aizveda uz Suntažu sanatorijas internāta skolu. Es, ja te kartē uzlieku, tad tas ir no Gārsenes uz netālu no Ogres, un 143 km. Tā kā liels gabals, un tā kā mēs bijām arī trūcīgi, protams, nevarēju braukt mājās katru nedēļu, nebūtu vienreiz divās nedēļās, citreiz vēl ilgāk bija jāpaliek tur. Un tajā sanatorijā bija tādas tā kā diendusas, un tajās diendusās es parasti raudāju. Tā kā klusu šņukstēju, jo tā baigi tur tā raudāt īpaši nevarēja. Mēs bijām vairāki vienā istabiņā arī, un bija varbūt nedaudz tā. Bet tad es kādu jau biju tur kaut kādu apmēram pusgadu nodzīvojis, un tad kādā diendusā, mazāk nedaudz nekā pusgadu, diendusā un viens cits puika no tās pašas istabas, no mūsu klases, vienaudzis arī 7 gadiņa, un pielīda pie manis, kamēr gulējām, un tā kā lai to pasaka tā pareizāk, ka piedāvāja naudu par seksuālu izmantošanu, tā teikt. Viņš gribēja man pieskarties, gribēja tur kaut ko padarīt, un tas tikai tagad beidzot, pēc daudziem, daudziem gadiem, mēs varu par to runāt, tāpēc, ka tad tas bija liels pārdzīvojums, jo es atļauju viņam izdarīt kaut ko. Un man no tā radās kauns, vainas apziņa un bailes. Un šīs trīs lietas vienlaicīgi no viena nodarījuma, tā kā no viena tādas lietas, ko es izdarīju savā dzīvē, automātiski man radās šīs trīs lietas – bailes, kauns un vainas apziņa. Un ar šo traumu, es tagad to skaidri saprotu, es tiku garīgi traumēts un emocionāli. Un kaut kā savu mierinājumu es atradu arī, man bija tur intervijas vēl citur prasīja, ko nopietni, kā varbūt, Vasas puika piedāvā naudu par kaut ko tādu, kaut kas tāds, bet tā ir realitāte, un es uzreiz pabrīdinu, šis būs ļoti patiesis, ļoti atklāts stāsts, kā jūs tagad dzirdat, un varbūt nedaudz tā, jā. Un tad tajā pašu 8 gadu vecumā es sāku smēķēt, un nevis tikai tā, ka pamēģināt, bet reāli es paliku atkarīgs, un es pēc tam, kad braucu vienreiz mēnesī vai divreiz mēnesī uz mājām, es jau vedu cigaretes uz Gārseni un ar brāļiem pīpējām, un es izturēju tajā Suntažu sanatorijā pusotru gadu. Kā 2 gadus vajadzēja mācīties, bet es vairs nevarēju izturēt, jo tur arī kāds vecāks krievu puika bieži iekaustīja un vajadzēja aizstāvēties, un tur vēl notika visvisādas lietas, kā jau internāta skolā. Bet kad es atgriezos atpakaļ mājās, kur dzīvojām, tur valdīja diezgan bieži, bija arī labi brīži, bija ļoti forši brīži ar brāļiem spēlējoties un vēl uz kaut ko, bet diezgan bieži bija tracis, kliekšana, mammas raudāšana, kaušanās un alkohols. Alkohols, tā kā Monika jau pieminēja, ka daudzas lietas notiek tieši alkohola reibumā, tad arī mājās bija diezgan tracis tieši alkohola dēļ. Un kad man palika 12 gadi, tad vecāki izšķīrās un mamma pārcēlās ar mums trīs dēliem, pārcēlās dzīvot no Gārsenes uz Jēkabpili. Un kaut kā tajā skolā, pārceļoties uz Jēkabpili, es biju tāds, tālāk būs visas manas fotogrāfijas no manas dzīves un viss patiesības, es biju tāds pirksti gaisā. Un vienkārši tagad man liekas drausmīga tā bilde pa labi, kur ar cigareti 13-gadīgs puika un naudu salocījis, tā kā augstprātība un kaut kāda mēģināšana parādīt no sevis, nu tādu, tā aizsardzība tā bija, tā aizsardzība no tās traumas. Un jo vecāks es paliku, jo vairāk es sāku lietot alkoholu, jo vairāk man izveidojās draugu kompānija, kuri dzēra, ar kuriem mēs dzērām, kāvāmies un darījām visādas trakas lietas. Un jau tad es, nu tā kā,
Ir tas teiciens, daudzi zina, izmaini sevi un izmainīsies draugi ap tevi, vai arī citreiz saka no otras puses, izmaini vidi un tad tajā jaunajā vidē tu pats izmainīsies. Tā kā diezgan bieži saka, bet problēma bija tāda, ka mani nepiedotie aizvainojumi atstāja robus dvēselē. Un tās lietas visu laiku, es nemaz negribēju mainīties. Mana nostāja tā kā atstāja robus dvēselē un ne tikai dvēselē, arī uz sejas. Un tagad šo rētu vairs nevaru pat īpaši redzēt, jo diezgan labi uztaisīja to operāciju. Bet tajā laikā tas bija šausmīga acī, bija operācija, un jo pēc kāda kautiņa bija acis audi nokrituši uz leju, man viss dubultojās. Man jācenšās jāstāsta laikam nedaudz lēnāk, jo parasti es stāstu diezgan īsā laikā, bet es cik saprotu, esmu man ir gandrīz vesela stunda, ja? Un tad es pastāstīšu par kādiem notikumiem konkrēti nedaudz dziļāk. Tā kā tad es augu un dzīvoju, un es biju tāds puika. Un mēs daudz dzērām un tusējāmies un izkaut ko. Un šeit ir arī 2006. gada bilde. Un tas bija drusciņu vēl gadiem, man tieši palika 18 gadi. Un mēs ar vienu draugu dzērām vienā klubā, tādā bārā. Tā kā, un tajā bārā bija vēl viens vīrietis. Vecāks vīrietis, un mēs ar viņu izdomājām uzspēlēt biliardu, un izspēlējām to biliarda partiju. Viņš zaudēja tā kā un palika nedaudz dusmīgs, ko jūs te, tā kā apspēlēt, jo mēs uz vienu lati, man liekas, tad bija lati vēl, ja? Spēlējām uz naudu, un tad mums sākās strīds. Mēs strīdējāmies, mēs bijām diezgan daudz iedzēruši ar vēl vienu draugu. Mēs nebijām četri, bet mēs bijām tikai ar vēl vienu draugu. Un nu jā, te nav tā vēl, mēs bijām divatā. Un tad to vīrieti izmet apsargs ārā, jo kad viņš ārdoties tur, un pēc kāda laiciņa mēs paši izgājām ārā divatā ar to draugu, un viņš vēl tur patās mūs gaidīja. Un mēs sākām, turpinājām tā kā to strīdu, jā, bļaustīties, lamāties, un sākām kauties ar viņu. Es viņu saķēru un iesit ar galvu pret viņa galvu, un pa degunu viņam sāk asins tecēt, un viņam bija tāda ādas jaka, no tās jakas viņš izrāvās ārā, un jaka man palika manās rokās, un viņš aizskrēja projām. Bet tajā pašā brīdī otrs draugs, kurš diezgan galvu tiesas garāks bija, aizskrēja viņam pakaļ. Pēc tam es skrēju arī pakaļ, to jaku izmetu vienkārši, un skrēju pakaļ viņiem. Viņi jau bija aizskrējuši diezgan lielu gabalu, un tad, kad es redzēju pa gabalu, tas cilvēks vīrietis gulēja zemē, un es, kad pieskrēju, viņš, mans draugs, tas teica, ka Jāni, te viss sauri, viņš ir miris, es viņu nositu, jo viņš ar papēžiem, viņam lēkāja pa galvu. Es to neredzēju, tad, kad pieskrēju, es redzēju, ka tas vīrietis guļ uz muguras, un viņam visa seja bija pilnīgi izšķēdīta, tā kā bija. Viņam konstatēja smadziņu kontūziju, deniņu kaulu lūzumu, un mums piesprieda pantu smagi dzīvībai bīstami miesas bojājumi grupveidā, par ko tiek piespriesti 5 līdz 8 gadi cietumsodi. Šis būs emocionāls stāsts, tāpēc, ka tas ir tās emocijas tajā laikā, tad un viņš gulēja tā, un es 18 gados arī noliku tiesības, un jo man ļoti patika braukt ar mašīnu, un es biju gājis to pirmo palīdzību, un zināju, ka viņš ir, ja viņš guļ šādi uz muguras, ja viņš nav miris, tad viņš var nomirt arī no tā vien, ka viņš var aizrīties ar asinīm. Un tā kā tajā pirmajā palīdzībā mācīja, es teicu, pagriežam tad viņu uz sānu vismaz, un tad mēs pagriezām viņu uz sānu un pavilkām nedaudz no ceļa malā. Bet tiesā viņš rādīja šitas ozoles, viņš man novilka malā, un lai es nomirstu, un mani neviens neatrastu. Un tad jā, tajā vakarā mēs aizgājām projām uz mājām, nomazgājāmies visu, un tad jau es arī biju sācis mācīties Jēkabpils agribiznesa koledžā. Bet nākošajā dienā mani no koledžas roku dzelžiem atnāca policija, un no sporta zāles roku dzelžiem aizveda projām uz policiju. Ieveda policijas iecirknī, un es sapratu, par ko ir lieta, par to notikumu. Un tad paturēja policijā tur diezgan ilgāku laiku, uz diennaktīm vairākajām aizturēja, un es atzinos, lai gan mēs bijām tā kā sarunājuši, man pateica draugs, ka lai vai kas, bet mēs neatzīstamies,
Bet tad man policists pateica, ka mans draugs visu ir izstāstījis, un ja es neatzīšos, tad es turpināšu šeit palikt līdz tiesai cietumā un tā. Un tad, jā, tad es aizbraucu, tad man izlaida ārā, es aizgāju uz mājām, un mamma ļoti, ļoti raudāja, mammai bija žēl, es pats raudāju, un tā bija tā reize 18 gados, kad es nolēmu izdarīt pašnāvību. Es aizgāju uz strojku, kas bija netālu, nu, tā bija trīs stāvu strojka, bet tā patās apakšā akmeņi un viss, un es uzkāpu uz tā jumta un stāvēju augšā, un es domāju, es negribu šitā dzīvot, es negribu iet cietumā, man skaidri pateica, tie ir 5 gadi minimums. Un es gribēju izdarīt pašnāvību, bet es nevarēju izdarīt pašnāvību, jo man bija žēl mammas, jo es zināju, ka viņai tagad tik ļoti cieši, un ja es to izdarīšu, tad viņa cietīs vēl vairāk, viņai būs vēl daudz sāpīgāk, ja viņa zaudēs arī dēlu, un tad es to neizdarīju, bet pa to laiku, tajā laikā es sāku lietot narkotikas, un sāku ar metamfetamīnu, pēc tam amfetamīnu, un ar ekstazi un zālīti dažreiz, un gan lietoju, gan arī pirku lielā daudzumā un tirgoju. Un arī bija tā dīvaini, ka pirmo reizi, kad es iešņaucu metamfetamīnu, tajā pašā dienā vakarā mēs gājām tusēt ar to baru cilvēkiem, un man salauza žokli trijās vietās, atkal vienā kautiņā, citā kautiņā, kur atkal tur, bet šo stāstu nestāstīšu tik dziļi, bet tur notika tāds, ka man trijās vietās pārlauza žokli, un es, kad pamodos, man ar ātrajiem aizveda un slimnīcā paskatījos spoguli, man pa vidu teorēju pirkstu iebāst, jo viss bija atdalījies vaļā, tā kā tas bija diezgan šausmīgi. Un lai cik dīvainā kārtā tas nebūtu, ka no man notika tāds gadījums pirmo reizi, kad pamēģināju metamfetamīnu, es paliku atkarīgs no tās vielas, jo man patika, ka es biju aizbēdzis, es tā kā nebiju vairs, nu, nedomāju tik daudz, es biju vairāk nekā alkohols. Tas jau bija tādā ziņā labāk. Un turpinājās visas, kas piederās pie lietas, azartspēles, nauda, meitenes, bet galu galā ārvien vairāk visvisādas traumas, negadījumi, te var redzēt skrūve, kur žoklī ieskrūvēta, un tur pirksts norauc, un te bija arī no mašīnas kritiens no jumta, un es ļoti bieži pavadīju slimnīcās pēc tam tajā laikā. Un tajās slimnīcās es sāku lasīt grāmatas, un viena no tādām grāmatām bija Tatjanas Ismailovas Sarna par tevi, un es drusku sāku apzināties kaut ko vairāk, tā kā kas ar manīm notiek. Un ne jau mans stāsts ir tas trakākais, un ne, daudziem ir vēl daudzreiz šausmīgāk, tie bērnības notikumi un to bērnības notikumu sekas, ko viņi dara un kā viņi bēg no sevīm un visu pārējo. Un šajā ratiņkrēslā pa vidu ir mans brālis, vidējais brālis, es esmu jaunākais, vidējais brālis, viņš izleca no 4. Stāva un salauza sev mugurkaulu. Tika paralizēts, un tad, kad mēs aizbraucām ar mammu uz slimnīcu, slimnīcā mums pateica, ka tur jūs neko negaidiet. Mēs tādu saucam par dārziņiem. Viņš nekustinās neko, rokas nekājas, gulēs, tā arī paliks. Un, nu, bija tāds šoks un dusmas, ko jūs runājat. Tagad, nu, vēl tad ķirurgs brauca no Rīgas uz Jēkabpili, jo, nu, ka viņas uzreiz tā pateica, man būtu gribējies, ka viņas nedaudz nomierinātu, bet pat, ka jūs tur neko negaidiet un tā. Un tas bija šausmīgs pārdzīvojums arī tālāk ģimenei un visiem, un tā ar viņa mugurkaulā šie dzelži, un arī tagad, protams, tie dzelži tur vēl riekšā, un viss ir, bet viņš staigā, un viss ir labi daudzajādā ziņā, par to ir liels prieks. Un es lasīju, es sāku lasīt arvien vairāk grāmatas, lasīju ļoti daudz dažādu grāmatu, un tādā veidā es arī kaut kādā ziņā aizbēgu, es tajās grāmatās iedziļinājos, un daudz lasīju grāmatas visvisādas, un man ļoti patika lasīt patiesībā. Iedvesma šī grāmata bija viena no foršākajām, un tad es arī pats sāku taisīt tādas bildītes, tā kā liku tekstus virsu, un šajā tekstā rakstīts dzīves šķiet grūta, pasaki paldies, tā padara tevi stiprāku. Tagad es to saprotu, bet tad es to tādā ziņā nesapratu. Un es tā kā sapņoju par to skaistāku dzīvi, ka es varētu būt tāds zolīts, tā kā un tā. Bet mani visu laiku, tomēr tas alkohola atkarība, tāda, ka visu laiku gribējās. Es nedzēru katru dienu, bet
Atkarība bija visu laiku, un tāpat smēķēšanas atkarība. Narkotikas diezgan ātri es pārtraucu, jo ar narkotikām, metamfetamīnu un amfetamīnu bija vistrakāk, jo tad es vistrakāk degradējos, un vienā dienā ar draugiem, ar kuriem braucu mašīnā, viņi izvilka šļirces un tad teica, iepotēsim plecā, jo tā ir efektīvāk. Uzreiz tā kā aizies un tajā brīdī es sēdēju mašīnā aizmugurē un man kaut kas nostrādāja. Un es pateicu, nē, ar šļircēm gan nē, es nepotēšu sev, jo es slimnīcās guļot, man visu laiku potēja un man šļirces ļoti nepatika. Sāpējies laiku un tu teici, nē, to gan nē, es izkāpu ārā no mašīnas un tas bija noteikti viens no labākajiem lēmumiem manā dzīvē, kad es, jo zinot mani, ja es sāktu potēties, tur būtu cauri, tur arī būtu tā, kā teica, no šitā puikas nekas cietums vai kapi un tā tālāk, tur, tad tas būtu piepildījies, es domāju, ka noteikti. Un tā kā, lai gan es mācījos tur arī koledžā, Jēkabpils agrības koledžu izmācījos, bet mana attieksme pret mācībām bija šāda. Es tās, šeit es nemetu tās grāmatas pīstu ārā, bet vienkārši pēdējā zvanā mēs nesām viņas uz bibliotēku un pajokojoties uz tādu bildu uztaisījām. Bet mana attieksme arī bija tāda, es diezgan īpaši tā nepatika mācīties, varbūt daži priekšmeti man patika, bet tur ne jau matemātika un ne jau kaut kā ķīmija vai kaut kas. Un tāpēc arī, lai gan es pabeidzu arī to koledžu, es tomēr gāju strādāt par bruģa licēju, nedaudz celtniecībā, uz jumtiem, liekot jumtus un tamlīdzīgus darbus. Bet tad, laikam ejot, es arī nopirku mašīnu, lai gan diezgan negodīgi, un par to arī man ir liels kauns. Bet, nu jā, tiku pie tās mašīnas un, protams, BMW, kas gan cits, lai būtu krūtāks un varētu vairāk pablatot vai kaut kā tā. Un mums pateica, ka Rīgā var tikt strādāt Baltic taksī. Un es tā padzirdēju, un mēs ar vienu draugu vienkārši sarunājām, ka davai, rīt braucam uz Rīgu. Un teica, ka tur jāpamācās tikai kaut kādas 3 dienas vai maksimums nedēļa, jānoliek ir tā kā tās pārbaudes, un tu vari sākt strādāt taksī. Un tā mēs vienkārši sakravājām mantas tajā pašā manā BMW un braucām uz Rīgu. Es pat nezināju, kur palikt, kur dzīvošu. Es zināju, ka brālēns strādā Baltic taksī, un viņš arī īrēja kaut kādu istabiņu. Tā kā, un es domāju, nu, pie viņa varēs palikt vai vēl kaut kur kojās vai vēl kaut kur, viskaut kur. Mašīnā arī, un turpat mašīnā arī mācījos tos noteikumus, lai noliktu visas pārbaudes. Un pēc mazāk pat nekā nedēļas es jau sāku strādāt Baltic taksī. Un tās bija tādas izmaiņas, tādas riktīgas izmaiņas, tā kā, oh, vāv, es tiku ārā no tās vidas, un tagad es esmu tādā foršā taksī, šis gan nebija manējais, bet es te tikai atkal palielīties vai kaut kā pie šī takša, bet šis bija manējais, un ar šo es braukāju un iedeva tādu diezgan jaunu mašīnu, tik forši ar viņu bija braukt, un es domāju, vāv, es tagad es braukāju forši, nu, man ļoti patika braukāt, tad jau es biju ieguvis atpakaļ tiesības, jo arī man atņēma tiesības 19 gados. Varbūt drusciņi grūti izsakot, bet ceru, ka dietas tās tomēr līdzi, jā, pa vidu ir notikumi vēl daži, daudzi, kā atņēma tiesības, arī tieši par alkoholu man atņēma tiesības. Un bet to varbūt nestāstīšu tik daudz, lai nenovirzītu to domu, katrā ziņā tiesības bija man atpakaļ, jau tas jau bija 20 gadu, ne, 21 apmēram gads, bet jā, kaut kur tā. Un strādājot tajā taksī, kaut kādu pirmo pusgadu vairāk nedaudz, man viss uzlabojās dzīvē un es tā pelnīju naudu, tur arī laigan paralēli, gan dzēru, gan arī pīpēju zālīti, gan uz automātiem gāju, azarts, nu, spēļu automātiem, tomēr kaut kā gāju uz priekšu. Un tad es uzzināju par tādu interesantu produktu, LED santehniku, kuru ir iespējams pasūtīt no Ķīnas un tirgot Latvijā. Un bija interesanti tas, ka man vienkārši tas tā nostrādāja, ka wow, tas ir tik interesanti, superīgi, un viņu var tā kā varētu Latvijā pārdot. Un interesanti tas, ka tā mainīja tā kā krāsas, tur gaismiņas tādas led, un kad ir karsts ūdens, tad bija sarkana gaismiņa spīdēja, kad ir remdens ūdens, tad zaļa gaismiņa spīdēja, viņš pats tā kā nofiksēja to temperatūru un līdz ar to spīdēja tā gaismiņa. Un tas bija vienkārši tāds, wow, es to gribu darīt, es gribu, lai man uztaisa internetveikalu, un man arī uztaisa internetveikalu.
Un es kļuvu tā teikt par uzņēmēju. Par vizītkarti man bija, un Facebook lapa, internetu veikals, un viss notika riktīgi labi manā dzīvē. Viss tādā kaut kādā, nu, pusotra gada laikā viss attīstījās riktīgi suprīgi. Es arī iemīlējos, satiku meiteni, un te viņas māsas bērni, un arī un riktīgi tāds pelnīju gan ar nedaudz ar to Lec Santehniku ūdenskrāniem, uz viesnīcām braucām un piedāvājām vēl ar vienu draugu. Un paralēli arī tomēr turpināju strādāt taksī nedaudz, jo nu, biznesa sākumā nekad nevar nopelnīt daudz un tikai no tā izdzīvot. Tāpēc es turpināju arī taksī strādāt. Bija daudzas foršas dienas, kad kaut kādi suņi bija kaut kur jāizved un viss kaut kas tur riktīgi forši notika tādā ziņā. Un tad pie draudzenes tie māsas bērniem uz Rujienu braucām un viss kaut ko bija forši. Bet kādā dienā vienkārši notika avārija. Šī avārija ir nākošajā dienā pēc tās dienas, kad man atņēma tiesības otro reizi. Šajā reizē, kā saku, šī ir otrā diena jau ar atņemtām tiesībām. Iepriekšējā dienā pirms šīs bildes es vakarā braucu ar šo pašu taksi. Taksis bija paņemts uz divām diennaktīm. Un vakarā, kaut kādos 12. naktī, es nolēmu, ka es gribu uzpīpēt zālīti, braukt tā kā pie viena drauga un pārstāvēt sēdēt naktī, tā kā pagulēt bišķi un uzpīpēt zaļo. Un tajā vakarā es braucu pāri Deglava tiltam, tā kā augšā uz tilta uz 102 km stundā un pēkšņi pretī brauca policijas mašīna. Es sapratu, ka ātrums ir liels un redzēju, ka viņi griežas riņķī, apgriezās riņķī un apstājos turpatās pieturā, autobusa pieturā un viņi pateica, jūs ātrums bija tāds un man jau tad jau bija 14 punkti laikam, 14 punkti un man iedeva vēl 3 punktus. Un līdz ar to man jau pārsniedza punktu skaits un man tiesības nost. Ar taksi es varēju turpināt braukt līdz mājām, tā kā viņu nogādāt, es aizbraucu līdz mājai, kur mēs īrējām Goguļa ielā dzīvokli pie tās draudzenes un naktī iebraucot kādiem diviem naktī, es viņai pateicu, ka man atņēma tiesības un es tā kā pazaudēju darbu. Bet man bija paņemtas uz divām diennaktīm tas taksis un dienā bija jāmaksā vienā diennaktī 50 eiro par to, tā kā par īri man jādod nauda uzņēmumam. Un es sapratu, man ir vēl viena diena, man ir varbūt es varu kaut ko nopelnīt, kaut kādu dienu vēl, nu, vēl šo dienu nostrādāt un nopelnīt vēl naudu, kaut vai bez tiesībām, jo parasti jau tā neapturēja taksistus. Kaut vai tās saucamās ablavas bija un visas tā taksisti varēja braukt diezgan bieži garām. Es domāju, nekas jau nebūs, braukšu bez tām tiesībām un sastrādāšu vēl naudiņu. Tajā dienā pa dienu es braucu un viss tas viss stress un uztraukums un griezos ļoti ātri pa kreisi un tajā brīdī viens cits ieskrēja man sānā mašīnā un es domāju, ārprāts, man, es izraisīju avāriju un man taču nav tiesību un pēc maza brītiņā, izlīdu tur ārā pa to lodziņu nebija varbūt tur tik ļoti traka avārija, bet tas, ka man nebija tiesība. Un tad mēs sākam ar viņu runāties, viņš saka, nu jāsauc policiju un visu pārējo, bet es pateicu, ka nu nē, tu brauci pa kreiso joslu, es griezos un tu man ietriecies. Nu tā kā mēs sarunājām, ka davai uzrakstīsim saskaņoto un viss būs kārtībā, tev seksa apdrošināšana un viņš bija priecīgs. Viņš teica, o, jā, labi. Man nebija tiesību uz rokas, jo saskaņotajā paziņojumā ir jāieraksta dati no tiesībām. Un man bija fotogrāfija telefonā, kamēr viņš aizgāja uz savu mašīnu, uz telefonā atradu to fotogrāfiju ar tiesībām, uz papīru uzrakstīju savus datus no tiesībām, kas ir, un viss izdevās veiksmīgi un aizdzinu taksi, bet līdz ar darba zaudēšanu un es vēl vairāk, nu atkal sāku vēl vairāk gan pīpēt, gan arī lietot alkoholu un galu galā mani pameta tā draudzene un es nokļuvu atpakaļ Jēkabpilī, atpakaļ vecajā vidē un patiesībā viss notika vēl daudz trakāk, tā kā vēl nekā agrāk. Un šajā kreisajā bildē, man liekas, vispār izskatos kā bezpajumnieks. Es kaut kad agrāk domāju, es nerādīšu vienam to bildi, bet nu jā, un tāds izskatījos. Un atkal viss bija cauri. Ar to biznesu viss apstājās, ar takšu darbu viss apstājās. Un viss atkal bija ļoti, ļoti, ļoti slikti. Un
es sapratu, ka tas ir tā kā, nu, tā alkohola dēļ arī ļoti lielā mērā, tā kā arī, protams, ne tikai, bet tur bija tā bilde agrāk, kur es tā kā sapņoju par skaistāku dzīvi, bet visu laiku bija tās atkarības un tās psiholoģiskās traumas, un tad es to nosaucu kā tādu cīņu savā prātā, savā visā kā labajam ar ļaunajo, ar ļauno šajā simbolizējot, ka kreisajā pusē bija tas es, kurš kāvās, kurš lietoja tās visas lietas, un bija arī draudzenes, ar kurām biju kopā, es krāpu arī diezgan bieži, nu šausmīgi, nu tas bija vienkārši nožēlojami, bet un labajā pusē bija tas vīrietis, kurš es gribēju būt tā kā ar sievu, godīgs un uzticams un foršs, bet tāds tā kā tad es nebiju, bet tad vienā dienā mēs tajā pašā Jēkabpilī dzērām vienā pagalmā, un mums piegāja viens vīrietis un pateica, puiši, jums vajadzētu aiziet uz baznīcu un nožēlot grēkus. Viņš krieviski to teica, un es krieviski runāju, nu, tā kā tā, bet ne baigi labi, bet es zināju, ka tas vīrietis, kurš mums piegāja, jo viņš dzīvoja burtiski pretī mājā, manam dzīvoklim Jēkabpilī, kur mēs dzīvojām. Un es zināju, ka tas vīrietis bija agrāk ar kriminālo pasauli saistīts diezgan ļoti tāds Viktors. Un viņš tā piegāja, un viņš tādās baltās drēbēs tāds forši izskatījās, un viņš pasaka, ka jums vajadzētu aiziet uz baznīcu nožēlot grēkus. Tas otrs cilvēks, kas ar mani bija tā pasmīgņāja tikai tajā brīdī, bet mani tas ļoti uzrunāja, es domāju, varbūt tiešām, zinot to visu, kas man notiek manā dzīvē visu laiku, varbūt tiešām vajadzētu aiziet. Un tad es arī nākošajā dienā, jo tā bija tas svētdiena, nākošā diena mēs ar viņu sarunājām satikties no rīta un kopā aizbraucām uz draudzi. Tas notika tā kā Jēkabpils puse un ir Krustpils puse, un vajadzēja braukt ar pilsētas autobusu uz Krustpils pusi. Un tad, jā, mēs ar viņu kopā aizbraucām, piegājām pie tās ēkas un uzgājām augšā, tur tā kā otrajā stāvā tas viss notika, un iegāju tajā telpā, un tur skanēja tāda rīktīgi skaista mūzika, tāda mierīga, tāda patīkama, es domāju, wow, tad tā forša izskatās tāds, nu, tā kā citādāk nekā visu laiku tas tracis un stress un kliekšanas un kaut kā, nu, ļoti tur patikās tā. Un tad mēs nostājāmies zāles aizmugurē gandrīz no aizmugurējām rindām ar viņu, un apmēram pēc kādām, nu, 5-10 minūtēm es vienkārši stāvot, es jūtu, ka es tuliņ vemšu. Es, nu, nācu uz augšu jau pilnīgi tuliņ vemšu, un es sapratu, man jāskrien ārā. Es izskrēju ārā no tās zāles un nostājos pie koka tur un vienkārši vēmu, izvēmos riktīgi, un tad, kad es izvēmos, es sapratu, ka, nu, tā kā jūtu tādu, ka, bet jā, ne atpakaļ, ej augšā. Tad, nu, pilnīgi tā kā tāds aicinājums, ej atpakaļ. Un tad, kad es uzgāju atpakaļ augšā, un pēc maza brītiņa jau aicināja, tā kā mācītājs, tas, kas runāja, saka, un tas, kurš vēlas nožēlot savus grēkus un pieņemt Jēzu kā glābēju, lai nāk un to izdara, lai nāk priekšā. Un es sapratu, tā kā, ka man ir jāiet arī tas vīrietis, tā paskatījās manis, tā kā, ej. Un es aizgāju priekšā, es notupos uz ceļiem, un es vienkārši sāku raudāt. Es neko nedomāju tajā brīdī pats pie sevis, es nezināju, bet es vienkārši sāku raudāt un saliekot rokas tās ceļiem. Es teicu, lūdzu, Dievs, piedod man to, kad es tā kliedzu uz sava tēta par to, kad es viņam situ un es viņam teicu, es tevi ienīstu par savu tēti. Es lūdzu Dievam piedošanu tik ļoti spēcīgi par to, ka es izturējos pret savu tēti tā. Lai gan es savā prātā agrāk nekad nebiju iedomājies, ka man ir jālūdz piedošanu par kaut ko tādu vai. Un tas vienkārši nāca dabīgi, un es kā sāku raudāt, tā es raudāju vienkārši tik emocionāli, ka asaras vienkārši tecēja, nevis bira, bet vienkārši tā kā tecēja, un man bija tāda kā tāda ūdens krituma sajūta pār manim, un es viss biju notripis, un nu, tā bija neizskaidrojami laba sajūta. Es domāju, wow, kas tikko notika. Tas bija tik forši, tas bija, nu, tā kā tā apzinājos, un tas bija vienkārši fantastiski. Jo es nebiju tā izraudājies un nebiju tādu sajūtu, nekad sajūtis kaut ko tik spēcīgu. Un pēc tam jau tagad lasot arī Bībeli, es sapratu, ka, nu, tur lasot ir arī teikts Lūkas evaņģēlijā, ka baušas zini, tev nebūs laulību pārkāpt, tev nebūs nokaut, tev nebūs zakt, tev nebūs nepatiesu liecību dot un godā savu tēvu un savu māti.
Un es sapratu, ka es negodāju savu tēvu agrāk, jo tas alkohols un kaut kāda bļaušana un kliekšana, un es nesapratu viņu, un es nevarēju viņam piedot, un tas bija ļoti slikti, bet tad, kad es sāku vairāk staigāt uz to draudzi un vairāk saprast, es arī ar tēti parunāju, un tad es tētim prasīju, tā kā es viņam tad uzrakstīju tur ziņu, ka tēti, es tevi ļoti mīlu, un viņš pēc tam zvanīja mammai, lai gan viņi bija šķirušies, vai ar Jāni viss kārtībā, jo nu, tā kā, mums nebija nekad nekādas mīlestības izpausmes, mums nebija, es tevi mīlu, nebija, tādi nepastāvēja. Un tad es viņam tā uzrakstīju pēc tāda aicinājuma, un ar laiku mūsu attiecības ar tēti izveidojās tik foršas kā ar labiem draugiem. Man tagad pat šodien gribētos pie viņa aizbraukt, gan jau arī aizbraukšu uz Gārseni un dārstu draugu. Un ļoti foršas attiecības ar viņu izveidojās, kad es viņam paprasīju tēti, kā tev bija ar tavu tēti, kā bija ar vectēvu, jo es vectēvu nekad nebiju redzējis. Viņš pateica tādus, nu tā kā nokāra galvas, saka, uz savu tēti situ. Es domāju, jā. Un viņš man tā kā varēja mācīt tikai to, kas viņam bija mācīts no viņa tēta. Un viņa tēti nogalināja. Manu vectēvu nogalināja vienā no dzerstiņiem, kad viņi dzēra un pirtī viņi tur bija un tajā pirtī viņu nosita. Un arī tēta vecumā apmēram. Un tad es sapratu, nu, protams, man bija tik ļoti viegli tētim piedot par visu, ko viņš arī kaut ko uz manis kliedza, un tur bija tie kautiņi un visas lietas, jo es sapratu, ka viņš jau nav vainīgs, viņam vienkārši tas arī tika viņam iedots, bet viņa tā izturējās, un viņš nodeva tālāk mācīja tā, kā viņš bija mācīts, vai vienkārši un tā. Un, protams, ar mammu man vienmēr ir bijušas superīgas attiecības, paldies Dievam, un viņa ir sociālais darbinieks, viņa sākumā strādāja Aknīstas psihoneiroloģiskajā slimnīcā daudzus gadus, pēc tam Jēkabpils bezpajumtnieku, tajā, kur ir bezpajumtnieki, tagad viņa strādā veco ļaužu pansionātā, un noteikti tas, ko es tagad daru, arī ir noteikti ļoti pateicoties mammas šim aicinājumam un sirdī, palīdzēt citiem cilvēkiem, un mamma fantastiska, un tā es arī uzliku tādu tekstiņu uz bildes, kad jau Liepājā dzīvoju, un tāds teksts, tā kā dēls jautāja mammai, mammu, kā lai es atrodu īsto meiteni, un mamma atbildēja, nedomā par īstās meitenes atrašanu, bet koncentrējies, lai kļūtu par īstu vīrieti. Un es tā domāju, jā, man ir jāmaina, man ir jāmainās, man ir jāmaina visu savu dzīveni. Liepājā mana dzīve mainījās tā pa īstam. Vienā dienā gāju gar jūru, un pēkšņi tur jaunieši bariņš stāv, šie paši jaunieši, un viens saka, hei, čau, Osvald! Un es tā ceļu, tā kā, vai es saku, mani nesauc Osvalds, un tā pasmējos, ai, nekas, nāc šur, ko tu dari? Es biju ar fotoaparātu un fotografēju, un man patika pie jūras. Un es tā saku, ok, labi, sākam tur runāties, un viņi saka, ka mēs esam no centriņa cerību bērniem dienas centra, neko baigi daudz nepastāstīja, bet pateica, ka viņiem ļoti vajag audzinātāju, kad viens audzinātājs aizgāja projām un ir tikai tā kā, nu, ļoti ir vajadzīgs jauns audzinātājs viņiem centriņā. Nu, un es tā kā, es sākumā tā izbrīnīts, un tad tā kā pajautāju, nu, kur, ko, kā es varu uzzināt vairāk par to un tā, un tad viņi, cik atceros, viņi iedeva vainu telefonu numuru baibas, kura strādāja, kura bija vadītāja bērnu dienas centriņā, Kristīgajā, kur nāk bērni no, tā teikt, man nepatīk tas vārds, nelabvēlīgām ģimenēm, bet nāk no ģimenēm, kur vecāki viņus gan fiziski iespaidu, emocionāli, protams, atstāja vientulībā, un viņi nonākuši sociālā dienesta uzraudzībā, un viņiem tad tas centriņš tā kā ir tāds, uz kurien viņi iet un pavada katru dienu. Jā, tad es aizgāju, sazinājos ar to vadītāju, aizgāju uz turieni, un viņa tā, kad aizgāju pirmo dienu, viņa pateica, nu, jā, tad ej, nu, paskatījās visus arī visu kaut ko, tā kā, nu, parunājām, protams, diezgan daudz, un viņa sajūta kaut kā arī, kad es varētu būt labs audzinātājs viņiem. Un mani pēc pavisam ātri laika pieņēma darbā. Katru dienu man bija pieņēma tā kā uz pusslodzi, jo es nebiju gatavs pilnīgi uz visu slodzi uzreiz. Mani pieņēma uz pusslodzi, un es sāku strādāt par audzinātāju tajā bērnu dienas centrā. Un
kaut kādi citi cilvēki varbūt man prasīja, tā kā Jāni, kā tu tā vari tā kā strādāt ar tiem bērniem, viņi tā kā ir tādi, tur no tādām ģimenēm viņi paši neklausa un ir tik ļoti grūti ar viņiem un katru dienu. Es saku, nē, man ir tik viegli ar viņiem, viņi mani klausa, viņi mani saprot, viņi es viņus saprotu un ir riktīgi suprīgi, jo te ir bilde no manas bērnības, te ir vecākais brālis, uz kuru es esmu atspiedies tā kā pret plecu. Un, bet viņš diezgan daudz tā kā, nu, tajā, nevis armijā, bet zemesargos gāja un tagad viņš arī jau 10 gadus, vairāk nekā 10 gadus ir Anglijā. Un man ļoti pietrūka viņa atbalsta, viņa stiprā pleca, kad viņš mani atbalstīja un viņš mani iemācīja nekad nepadoties. Lai gan tā kā, nu, tā smagi iemācīja, bet iemācīja nekad nepadoties, nekad nepadoties. Un man tas atbalsts, tāpat kā te mums bija lācis bērnībā suns un arī roku uzlicis, un ka tas atbalsts man piekrita un tad pietrūka. Un tagad es sapratu, ka es šiem jauniešiem, kas nāk uz turienu to centriņu, kad es viņiem varu būt tas atbalsts, tas, kurš viņus iedvesmos, tas, kas pateiks tur uz tās rampas, kad hei, Kārli, tev izdodās, tu malacis, davai, tev sanāks un palīdzēt un spēlēt ar viņiem futbolu. Un tajā pašā laikā man arī vajadzēja pasniegt arī viņiem bībeles stundu, kas bija tāds, ok? Un, nu, man patika ļoti, jo tādā veidā es pats izlītojos vairāk un iepazinos ar Dievu vairāk un arī viņiem mācīju. Un tādā neformālā gaisotnē, tā draudzīgi, tā saprotoši, ka mēs esam riktīgi labi draugi ar visiem. Un tad arvien vairāk tā kā mācot, gan viņus, gan visu šo ceļu ejot, es iemācījos piedot un svētīt tos, kuri mani aizvaino. Arī šī ir viena no grāmatām, kuru esmu lasījis Gara vadīti panākumi no Denijas Džonsonas, kur arī bija vesmajumniece un ļoti grūts ceļš, varbūt kāds ir kādreiz dzirdējis par viņu. Ļoti, ļoti iedvesmoju. Un tad tālāk, jau tālāk strādājot, vienā dievkalpojumā atbrauca uz turieni tāda Irīna. Un viņa bija vadītāja aliansa Latvija bez bāriņiem un piedāvāja strādāt par mentoriem, tā kā kļūt par mentoriem bērnam un bērniem. Tā kā man bija šī arī atstumtības trauma, vientulības trauma un arī seksuāla izmantošana un visu to, kādas šīs traumas, es domāju, bāriņi, jā, tas ir ar ko es varētu strādāt. Un diezgan sākumā izgājām apmācības, diezgan plašas, lai kļūtu par mentoru. Un pēc tam arī vadītāji redzēja, ka tā kā ir potenciāls un pēc jau neilga laika es izgāju arī apmācības, lai kļūtu par apmācību treneri. Un tālāk jau es tad varēju arī apmācīt citus jaunos mentorus, kuri gribēja kļūt par sākt šo mentoringa projektu. Un tas bija ļoti, ļoti, ļoti forši. Un te es atkal, jo man bībele ir tuva lieta, un varbūt tās kādam tas liekas tā kā tāda, nu, ka es nezinu, kāda ir nostāja kā kuram, bet es skatos uz to ļoti tā pozitīvi, bet ne fanātiski, es nezinu, bet es vienkārši tur saskatu, jo vairāk lasu saskatu, tur tik daudz gudrības un tik daudz lietu. Un te šis teksts, ko es gribēju arī pateikt, tā kā, un es pravietotu, un es zinātu visus noslēpumus un atziņas, lai arī kā es viņus tur mācītu un ko es tur teiktu, bet un ja man būtu pilnīga ticība, ka varu kalnus pārcelt, bet nebūtu mīlestības, tad es neesmu nekas. Un šī Pāvila vēstule, kur rakstīts, ir tā kā, tas man liekas tik spēcīga vieta, ko es jau sen paņēmu pie sirds, ka ja to dara kaut ko bez mīlestības, tad es neesmu nekas. Tad tam nav nozīmes, jo tur arī vēl citi panti tā kā ir ļoti līdzīgi. Un par šo arī turpinās tālāk. Es tiem bērniem, ar kuriem strādāju, jauniešiem bērniem ļoti daudz un mācīju šīs lietas par to, kas tad ir tā mīlestība. Kas tas var ir, jo Bībelē tik daudz teiks, Dievs ir mīlestība un vēl vis kaut kādas lietas tā kā. Un tad arī, tā kā nevis liku, bet aicināju bērniem mācīties no galvas šīs lietas, ka mīlestība ir lēnprātīga. Un man šis vārds lēnprātīgs vienmēr likās ar kaut ko, kad es lasīju kaut kas tā kā stups nedaudz, tā kā kaut kāds, nu, lēns. Un es, man patīk ātri domāt, man patīk ātri kaut ko izdomāt. Bet lēnprātīgi tas, ka es nesadusmojos ātri, kad es neķeru pēc kārtas kaut ko, ko es parasti kaut ko izdomāju uzreiz. Skrienu un daru un tad nekas nesanāk, bet kad es varētu drusciņi apstāties mierīgi un drusciņi palūgt un nomierināties, lūdzu Dievu svētī šo un kad tad paļauties uz Dievu. Un par to arī jauniešiem bērniem mācīt, ka mīlestība ir laipna, bet viņi no galvas iemācījās šo visu diezgan ātri.
Un mīlestība ir laipna, mīlestība neskauž, jo mana skaudība bija vienkārši šausmīga, man liekas, kad es kaut kur kaut ko citam redzēju, jo tā kā man nekad bērnībā nebija nekā, mamma pati pateica, ka mēs gājām uz veikalu kaut kad, tad es jau pie pateicu, mamma, es gribu šo, bet uzreiz pats arī pateicu, nu jā, es zinu, mēs nevaram atļauties. Un tāpēc man kaut bija tāda iekšā skaudība uz visiem citiem, kas citiem bija, bet man nebija. Un mīlestība nelielās. Un ar to es vēl joprojām cīnos, ar to tā kā kaut kādas, tur, nezinu, iPhones tur jaunākais un kaut kā iekšēji gribas kaut ko palielēties, un tas ir ar to, ko vēl jācīnās arī. Un tā nav uzpūtīga, mīlestība nav uzpūtīga, un tā neizturas piedauzīgi, nu tā ir tā viegla prātība un tā krāpšana vai tā kaut kāda lieta ar... Nu, tas man ļoti traucēja, tur es pastāstīšu arī tālāk par to, kas vēl ļoti man traucēja dzīvot, par to neesmu tik daudz stāstījis, par pornogrāfiju, kas bija atkarīgs no pornogrāfijas, vispār no pirmās klasītes. Un tas bija tāds, kas ļoti traucēja dzīvot. Un tikai tad, kad pārtraucu skatīties kaut kādu pornogrāfiju, tikai tad izmainījās ļoti daudz, kas cits arī. Tas bija tāds, ko es, ne, likās normāli, viss kārtībā ir, bet kad es padomāju, vai tad es gribētu sev tādu sievu, kur arī skatītos kaut ko tādu, vai kur arī būtu kaut kāda, tur, nezinu, tāda, es domāju, ka nē. Un tad arī pateicoties Dievam, pateicoties Bībelē, Jēzum tieši, es sapratu, ka nē, tas ir kaut kas tāds, kas man nav vajadzīgs. Un arī par mantkārību, ka mīlestība nemeklē savu labumu. Tas bija tik forši, kad es arī šo sapratu, ka nu, tālāk ejot, ka tiku vaļā no visām šīm atkarībām, no alkohola, no cigaretēm, no narkotikām, no pornogrāfijas, no sapratu, ka bāc, man ir vēl daudzas problēmas. Man ir tā augstprātība, mankārība un aprunāšana un visas šīs lietas. Es tā domāju, ok, labi, Jāni, jāturpina strādāt, jāturpina vainīties. Un tā kā, un mīlestība priecājas par taisnību, mīlestība domā labu. Un mīlestība panes visu, cer uz visu, pacieš visu. Un tas rakstīts 1. Korintiešiem 13:4. Un tas viss ir, viss tur ir rakstīts, un kad es to arvien vairāk un vairāk sapratu, arvien vairāk tiešām gāju uz dievkalpojumiem, un es lūdzu, Dievs, dod man meitenes sievieti, sievu, kura būtu man uzticīga, kura es būtu uzticīgs, ar kuru es varētu runāties, un kad es Elizabetei pastāstīju visus savus notikumus, to, ko es jums tagad stāstīju, es paldies Dievam, ka tad mēs apprecējāmies, un viņa ir cilvēks, kuram es varu uzticēties, kura man iedrošina, kura man palīdz, un kura es palīdzu, kur mēs esam viens otram fantastisks palīgs, un iedrošinātājs un atbalsts, un manuprāt, tas ir pats galvenais, un tas ir, jo tā pirmā iekāra izskats vai kaut kāda tā kā iemīlēšanās pēc laika pagaist pazūd, un ja nav laba komunikācija, lai nav laba vienam otru pret otru sapratne tā kā, un atbalsts, tad ir baigi grūti, manuprāt, vismaz man bija visu laiku agrāk ar tam citām mēģinēm, bet, nu, tad es pats arī biju citādāks, un tā kā, un tad es uzrakstīju arī uz telefona, es esmu ļoti laimīgs, un arī cilvēki ar mani kļūst laimīgāki sev tādu kā vienkārši atgādinājumu, kad telefonu, kad varu vaļā, tad to es uzrakstīju pirms vairākiem gadiem, kad telefonu varu vaļā, es skatos, ļoti laimīgs, un cilvēki ar mani kļūst laimīgāki, un tā arī ved uz priekšu, un tiešām katru dienu sanāk pateikties, paldies Dievs par šo jauno dienu, par šo dienu, un Kad viss ir tik ļoti labi, un jau tā, tagad pēdējo laiku, vairāk nekā pusgadu, es aktīvi ļoti darbojos diezgan tādā lielā organizācijā, palīdzēsim viens otram, tādā veidā es varu nokļūt arī pie tiem cilvēkiem, kuri ir arī šajās ļoti liela alkohola, nu tā kā alkohola atkarībās arī, un kā Monika jau sākumā arī teica, arī tie noziegumi un kaut kādas lietas bieži notiek tieši alkohola reibumā, un tad braucot pie tiem cilvēkiem, kuriem mēs vedam pārtiku vai drēbes vai vēl kaut kādas, es varu arī bez nekādiem pārmetumiem, bez nekādas tiesāšanas, bez nekāda tā kā uzbrukuma vienkārši pajautāt viņiem, vai naudiņa tiek izterēta arī alkoholam, nu kaut kāds tur aliņš vai kas, un es uzreiz pasaku, ka man bija problēmas, un es varat droši teikt, un tad arī sanāk tas mentorings arī ļoti labi sanāk, ka var viņiem arī, nu, nevis tikai aizvest tās mantas un iedot tā kā tā teikt divi, bet iedot arī makšķeri, kad palīdzēt viņiem
arī mainīt savu dzīvi, nevis visu laiku tikai uzturēt ar mantām, bet saprast, kur ir problēma un kā atrisināt to sakni, kura visdrīzāk ir sākusies bērnībā.